rudens Latvijā beidzot ir sācies. Šorīt daudz viet ir arī pirmās salnas. Jā, par to kāds laiks gaidām šonadai to uznāsim no kolēģi Toma Briča, kurš mums pievienojies studijā uz sarunu. Labrīt vēlreiz, jā. 135 dienas, ja es pareizi saprotu, meteoroloģiskajai vasarai šajā gadā atkārtotas rekords. Ar mēs nelaižamies vaļā no šies. Nu, tagad, tagad jau esam palaidušies, jo tās pirmās salnas vai šonadai tiešām jāsāk varbūt apkuras sezonu, bet tomēr vēl var cerēt uz to atvasaru daudzuši un domāju, ka viss septembris bija atvasara. Jā, apkuras sezonu es sociālajos tīklos redzēju, ka daži ir sākuši tiem, kuriem ir iespēja pašiem izvēlēties, kad to sākt, jo pēdējās divas dienas septembrī, tātad vakardien un šodien beidzot ar temperatūru ap klimatisko normu, tā kā ir jābūt, jo viss septembris ir bijis krietni vien ciltāks. Un te atkal, man šeit pat pagājušajā nedēļā rādīja skaitļus, bet tie ir mazliet pamainījušies provizoriski, tātad šis būs siltākais septembris ar 16,1 grādu. Nu, te ir redzams augstākais 93. Gadā klimatiskā norma un pagājušais gads, kas bija līdzinājis rekordis par 0,3 grādiem pārspēt rekordu, tas jau arī uzreiz ir daudz un es paskatījos arhīvos. Šajā gadsimtā ir bijusi vienā vasarā jūlijas, kas ir bijis augstāks par šo septembri 2017. Gadā, bet pagājušajā gadsimtā jūlijo šī bija pat diezgan ierasta temperatūra, tāda, kāda ir bijusi tagad septembrī. 26. Jūlijā pagājušajā gadsimtā ir bijuši augstāki nekā šis septembris. Un tādos saprotamākos skaitļos otrā grafikā redzēsim, dienas ar plus 20 grādiem, nu, ko mēs varam saukt par vasarīgām dienām, tad arī atkārtots rekords 26. Šomēnes tādas bija, pagājušajā gadā arī 26. Bet klimatiskā norma pēdējā 30. Gadē, ka septembrī ir 12 tādas dienas, pagājušā gadsimta otrajā pusē bija normāli, ja tikai 9 tādas dienas septembrī. Tā ka tā vasara tiešām stiepjas uz rudens pusi, uz rudens pusi ļoti ievērojami. Bet nu, rudens ir sācies un šonadēļ laiks patiesi būs rudenīgs. Turklāt divas nākamās dienas vēl jūtami vēsāks nekā tas būs šodien, jo ja šodien pēcpusdienā būs visā Latvijā saule, lēns vējš, nu un temperatūra 11-15 grādi, tas nu ļoti patīkams rudens. Rīt un parīt būs vairāk mākoņi, īpaši trešdiena būs nomākusies, smidzinās mazliet, un tad daudz viet nebūs siltāks par 7-10 grādiem, nu, kas ir tāds izteikti rudenīgs. Un tad jau gan, man liekas, ka tiem, kuriem ir iespēja, tad apsildīt māju jau gribēsies, jo, nu, ja pēcpusdienā uzspīd saulīt, tad tomēr vēl sasilst dzīvoklis māju pa logiem, bet ja pa naktī ir tikai daži grādi virs nulles un dienā 7 vai 10 grādi, tad noteikti arī mājoklis kļūst vēsāks. Bet nedēļas otrajā pusē atkal saule parādīsies un tāpat temperatūra naktīs plus 3, plus 8, kaut kur neliela salniņa pēcpusdienās ap 9-15 grādiem. Bet ilgākā termiņā raugoties, nākam nedēļa izskatās, ka vispār oktobra pirmajā pusē Eiropā atmosfēras cirkulācija būs tāda, ko varētu raksturot, ka vidusjūras siltās gaisa masas gribēs ļoti tiekties uz Eiropas ziemeļiem un pastāv ļoti augsta iespējamība, ka nākamnedēļ būs pat virs 15 grādiem temperatūra un nav izslēgts, ka tomēr sagaidīsim vēl vismaz reizi plus 20 grādus, kas oktobrī nav nekas nebijis, tā mēdz būt arī pēdējos gados ir bijuši oktobri, kad temperatūra sasniedz 20 grādus, tā ka drīzāk ilgtermiņā raugoties oktobris arī izskatās siltāks par normu nekā, ka mēs iet uz ziemas virzienā, kad citos gados oktobrī, pat oktobra pirmajā pusē sniegs, pirmais sniegs. To gan prognozēs pavisam noteikti. Bet tas siltums uz pāris dieniņām vien, ja? Nu, visticamāk, tas būs pāris dienu 15 un mazliet vairāk grādu, bet vienalga tādu augstumu vilnu pagaidām noteikti neredz. Skaidrs, jā, ne, nu, rudens ir neapšaubāmi klāt, un tomēr es domāju, ka mēs tiekam ļoti lutināti ar laika apstākļiem. Citviet pasaulē, piemēram, no ASV pienāk vēl aizvien ziņas par aizvien lielākiem postījumiem, kas tad ir, nu, kas atklājas pēc viesuļvētras Helēna. Nu jau es saprotu, ka jau pat par 93 cilvēku dzīvībām ir runa. Kāda ir aktuālā situācija? Nu, jāsaka, ka rietumu pasaulē, ja kāda stihija, dabas stihija nes nu, tik daudz upuru, kas jau ir ap 100, tas tā tiešām ir uzskatām par lielu. Šie kadri ir no Ketijas, latvietas, kas dzīvo Dienvidu Karolīnā. Un Dienvidu Karolīna nav no tiem štatiem, kas bieži ciest no viesuļvētrām. Un šīs viesuļvētras tā atšķirība no tām citām ir tā, ka viesuļvētras ir nesa liela stihija stālu iekšzemē. Parasti tā ir piekrasta, kas ļoti cieši, bet šoreiz Džordžija, Dienvidu Karolīna, Ziemeļu Karolīna bija štati, kas ciet it īpaši. Te mēs vēl nākamajā satelīta attēlā redzēsim, kā viesuļvētra virzījās sasniedzot Floridu. Tā neapstājās, tā gāja tālāk iekšzemē, sasniedzot arī iekšzemes štatus un tur
tie lielākie postījumi ir nevis no vētras, tā tumši sarkanā zona iezīmētā, kur vējš sasniedz viesuļvētras spēku, tātad virs 30 metriem sekundē, bet ārkārtīgi liels lietus daudzums un gan Karolīnas štatos, gan Džordžijā vairākās vietās ir rekordi. Līdzīgi par ko mēs Eiropā runājām, kad Čehijā, Polijā un Vācijā, Austrijā nolīja rekordi liels ūdens daudzums, nu ja Eiropā dažās vietās tie bija 400-500 mm, tad Amerikā dažās vietās diennaktī, divās diennaktīs ir pat 700 mm, tas ir vairāk nekā visa gada norma Latvijā. Un plūdi ir radījuši tieši lielākos postījumus. Un tas arī lielā mērā ir saistīts ar to, ka Meksikas līcis ir bijis rekordsilts, un tik silts pat 30-32 grādus silts ūdens spēja ražot ļoti milzīgus ūdens bagātus lietus mākoņus. Un tas arī izraisīja šo postaju. Jo kopumā, Helēna, vērtējot tādos absolūtos skaitļos, nekas īpašs uz citu viesuļvētru fonu, bet tas, ka tā tika ļoti tālu iekšzemē, tur, kur cilvēki negaida tādus postījumus un tādus plūdus no viesuļvētrām, kā piekrastē iedzīvotāji ir pieraduši. Nu jā, un saks jau visticamāk vēl aizvien tiek tikai vēl apzināts. Tā, jā, ja nemaldos, šobrīd ap 22 miljardiem ASV dolāru ir lēsti postījumi, bet visticamāk, tad, kad ūdeņa aizplūdīs līdzīgi kā Eiropā, tas skaitītājs turpinās griezties. Nu ko, paldies par plašāku ieskatu tam, kas notiek pāri okeānam un par to, kas tad gaidām šonadēļ un arī turpmāk mums šeit pat.